PPU vēlas dot vairāk varu katra balstiesīgā Latvijas pilsoņa rokās, lai pretotos korupcijai. Kā iepriekš izpildāms nosacījums, ir jānotiek korupcijas apkarošanas procesu publiskās caurskatāmības stiprināšanai. Vispirms vajag, piedāvājot informāciju sabiedrībai, dot dziļāku ieskatu korupcijas apkarošanas detaļās. Tikai, ja detaļas ir zināmas, tad par tām var konstruktīvi, kritiski diskutēt un veidot priekšlikumus to uzlabošanai. Ierakstot likumā valsts līmeņa referendums par īpaši nozīmīgu korupcijas izsekošanas gaitu publiskošanu, sabiedrībai būtu iespēja īpaši stingri uz pirkstiem skatīties izmeklētājiem gadījumos, ja ir lielas sabiedriskās intereses esamība. Korupcijas apkarošanas iestāde, kā arī ar tās darbu saistītie prokurori un tiesneši, paši ir pakļauti lieliem korupcijas riskiem. Pat teorētiskā līmenī rodas loģiskas sakarības problēmas, ja valdībai tieši vai netieši pakļautie valsts orgāni izmeklē ar korupciju saistītus noziegumus, kuros ir kaut kādā līmenī iepīta paša valdība. Dažos gadījumos aiz godprāta varenie var atteikties no izmeklēšanas iestāžu un procesu ietekmēšanas. Tomēr var arī sanākt, ka kārdinājums ietekmēt izmeklēšanas procesus savējiem par labu caur amatpersonas pilnvaru izmantošanu kūst virsroku. Šādā situācijā pa teorētiskā līmenī nebūtu neviena ar pilnvaram autorizēta subjekta, kas spētu nodrošināt kvalitatīvu un valsts attīstībai optimālu izmeklēšanas procesu, jo korupcijas izsekošanas un īpaši par tās sodīšanas vara būtu nedaudz profesionālu ļaužu rokās. Tā faktiski būtu monopols ar valsts izsekšanu saistīto sodu piespriešanai. Kaut arī no tā būtu ietekmēti visi valsts iedzīvotāji. Lai šo monopolu apietu vismaz 4,2% balstiesīgiem valsts pilsoņiem būtu jāparakstās par referendumu izveidu. Ja vairāk par 50% vēlētāju pie vismaz 42% dalības referendumā no visu balstiesīgo daudzuma nobalsot par noteiktā izmeklēšanas procesa ielikšanu paaugstinātas sabiedrības intereses kategorijā, tad referenduma pirmā kārta tiktu atzīta par sanākušu. Tai sekotu visādu pierādījumu, izmeklēšanas dokumentu un procesu publiskošanu internetā. Sabiedrības intereses vārdā vēlmei, ka neizog valsti un brīvībai, ka to publiski izmeklē, tiktu dota priekšroka pret privātu personu privātās sfēras uzņēmumu un valsts noslēpumu aizsargāšanas tiesībām un ar to saistīto valstisko principu drošībai. Atsaucoties uz balsojuma leģitimāciju saistībā ar PPU manifesta apakšnodaļas 3A pirmo teikumu, brīvība izmeklēt un par to uzzināt kopā ar drošību, ka pašu uzturētā valsts netiek apzagta, tiktu vērtēta augstāk par valsts uzņēmumu un privātu personu, kā arī to noslēpumu drošību. Kaut kad tiesa piedāvātu vienu stingro un vienu maigo variantu apsūdzēto sodīšanu, kuriem gan vienam pret otru būtu ievērojami jāatšķiras. Tad valsts balstiesīgo masai otrā referenduma kārtā būtu demokrātiski jāizlemj, kuru sodu pieņemt. Yeah.